Par kādreizējās Livonijas varenību vairs gan liecina tikai akmens mūri, bet 13. Gadsimta beigās Livonija, jeb latviešu valodā Līvzeme vai Mārzeme, ietvērs sevī krustneši iekrotās lībiešu, latgaļu, kuršu, zemgaļu, sēļu un igaņu teritorijas. Kāda toreiz bija sadzīve gan aiz pils mūriem, gan arī ārpus tiem, ko lika galdā zobenbrāļiem, ko zemnieku sētā. To šobrīd izzina pārrobežu sadarbības projektā, jeb kulinārijā ceļā Livonijas garša. Turismā, es domāju, beidzamā laikā ļoti aktuāli ir viss, kas saistīts ar ēšanu. Cilvēki ceļos skatās un, protams, vienmēr ēd un daudziem cilvēkiem interesē vēsturiski, kā ēda, no kurienes radušās šīs garšas un kā tas viss ir veidojies. Un Igaunijas Latvijas programmā domājot par šādu projektu, kas varētu teikt saistīts gan ar ēšanas lietām, gan ar to, kā satuvināt uzņēmējus, kas ražo produktus ar tiem, kas gatavo ēdienus, radās doma par šādu projektu. Un domājot, kā to labāk arī nosaukt un saistībā ar to, kas ir šeit vēsturiski noticis, faktiski Latvija un Igaunija kopīga teritorija ir Livonija. Un tāpēc arī šim varētu teikt, projektam, kuram ir varbūt drusku garāks nosaukums dokumentos, mēs viņu saucam Livonijas garša. Šovasar Livonijas garša varēja baudīt dažādos pasākumos, pilsētas svētkos, kur noritēja populāru pavāru vai saimnieču vadītās kulinārās meistarklases. Dažās no tām ieskatīsimies tad arī šajā raidījumā. Šeit mēs gatavojam svētku ēdienu, kas to par godu Valmieras 735. Gada dienai. Un tātad šis te svētku ēdiens, mielasts, kas šeit taps, ir iedvesmots no Livonijas laika garšām, no Livonijas laika produktiem. Un mūsdienīgi interpretējot, tad arī taps šie te vairāk kārt ēdieni. Būs divi dažādi gaļas ēdieni, būs garts zivju virums un, protams, būs arī saldais ēdiens. Tā mūsu doma ir runāt par garšīgām, lokālām, labām lietām un celt godā arī šo te aizmirsto kulināro mantojumu, kas ir bijis tātad populārs Igaunijā un Latvijā. Un, protams, ir šīs tajā laikā populārās garšas, šie te produkti, kas tika lietoti, bet nu, tas viss tiek apaudzēts ar mūsdienu tehniku, ar mūsdienu pieredzi, un līdz ar to tas tiek arī padarīts pievilcīgs mūsdienu prasīgajiem gardēdim. Pa lielam jau viss ir šajā pašā gadsimtā, tas pats, kas bija tad, bet tad bija nedaudz cita aizsprieduma, citas gatavošanas metodas un vietas un kaut kādi instrumenti, ar ko to pagatavot. Jo nu, mēs jau strādājam to pašu. Zāle ir tikpat zaļa, garšvielas ir praktiski tās pašas, varbūt nedaudz kāds integrētas ir Latvijā, bet principā viss ir tieši tas pats. Tikai tā uzdrošināšanās gatavot no šī produkta, kas tanī laikā bija tāds tabū. Es gatavoju superīgo produktu, ko es seni biedzu gaili. Gailis trusis, mani viena no mīļākajiem produktiem, trusis ir viens no sarežģītākajiem. Jo sabojāt viņu ļoti ātri. Jā, kāpēc viņš parasti sauc? Pastāstēt. Un tādēļ, kad nu, tas ir viens no tiem, kad trusim ir tā, nu vai nu mēs viņu ēdam tādu ar sulu iekšā, ja mēs viņu vāram, tad viņš nekad nekļūs mīkstāks. Viņš visu laiku tikai žūs, tā šķiedras atdalīsies lēnām, un tāpēc ir jānoķer tas brīdis. Un tā ir katru pašu receptūra un atkarīgs no truša, no kurienes mēs viņu ņemam, vai tas ir veikala vai... Protams. Mēs viņus principā jau cepsim tur uz 150-200 grādiem, mēģināsim noķert to temperatūru un tad gatavosim. Es pieļauju, ka 35 būs minūtes gatavs. Būtībā jau šajā kulinārijā ziņā savu taisnību ir teicienam. Viss jaunais ir labi aizmirsts vecais. Nu šeit mēs sildam pienu, un attiecīgai temperatūrai neizmantojam nevienu mērierīci, pats labākais ir pirksts, te galīgi vēl nebūs. Liksim klāt ziedus, pelešķus, piparmētras, kaķumētras. Vēl visādas daudzas labas lietas, pēc tam nedaudz olu. Iejauksim skābu vidi, lai saroj kunkuļos. Caur marli izkāsīsim un iejauksim nedaudz arī medu un atdosim kā deserti ar meža ogām. Un vēl attiecīgi nedaudz klāt medu. Superīgs deserts. Tenī laikā arī bija produkts. Viņš varbūt tika nedaudz citādāk audzēts. Viņš bija
kvalitatīvāks vai atšķīrās kaut kādas garšas īpašības, bet mūsdienās jau arī tas, ko es jau pirms tam teicu, svarīgākais ir nepazaudēt un paturēt, lai tā garša paliek to tā tīri tradicionāli naturālā. Bet nu jau došanās uz Livonijas garšu meistarklasi Valmiera muižā. Kāpēc līdzi nesot rabarberu lapas, to jau uzzināsim pēc brīža. Te etnofestivāla sviests laikā arī meistarklāsts sviestu kūšanā un ne tikai. Es taču vēl biju mazs bērns vecā sviesta laikos. Es ļoti gribēju pie vecmāmiņas kult vienmēr un zinu, ka tā kā lāga viņi neļāva. Kad tur pāris reizes pagrieza un neļāva, bet es saprotu, ja kaut kā neritmā kuļa vai kaut kā, tad viņš var saiet lielajā. Saiet tādā klimpā un nekas nesanāk. Tas ir atkarīgs arī kāds krējums un kāda temperatūra. Tagad viņš ir ieskābēts, palicis jau biesis un vēss ir, un viņš ātri sakuļos. Citreiz ir karstā laikā saldo krējumu paņemam, tad ilgi kuļās, tad arī neatdalās tik labi tās paniņas. Kur tad tas plus ir pašu kultam sviestam? Pret to veikalā nopērkamu. Garšā sajūta. Naudā noteikti nav plusa, bet... Bet, kad to ēd, tad tu jūti, tad tu līdz kaulam zini, ka tas ir tavs sviests. Mēs te kuļam sviestiņu, tā kā vecmāmiņas to darīja bļodā un mazgāja pēc tam tīrā ūdenī. Un tas, ko kā šobrīd var saimnietis mājās darīt, ir kratīt saldo krējumu burciņās. Tik ātri pie sviesta. Pie sviesta, jā. Bet ātrāk ar karoti bļodā, ja ir pietiekoši trekas. Bet tā kā veikalā nevar nopirkt pietiekoši trēkni to saldo krējumu, tad burciņās droši vien. Nu, bet saldo krējumu jau var dabūt no kādas lauku saimnieces. Var, jā, var. Un tad viņš ir tāds šitāds, te kā mums te šodien, šitik te biesta, šitāds ir saldēs krējums. Galīgi, tā kā jau sviests gandrīz, vai? Jā. Tur jau ir sanācis. Jā, tāds viņš sanāk, kad atsilojās suliņu pār. Un tās ir paniņas. Tas, kas paliek no sviestiņa pār, tās ir paniņas. Tādas krāsnes Latvijā viens otrs mēģina uzmūrēt. Citam sanāk labāk, citam sliktāk. Viņam nedrīkst būt ar skursteni. Viņai ir jābūt tā izrēķinātai, lai tā uguns metur to līkumu. Un izkurinot, pēc tam izvācot ārā oglis, viņā var cept. Var cept maizītes, nu ne lielās milzīgos klaipus, bet karašiņas. Var nu, ēdienu gatavot. Kur tā ir noskatīta? Vai tā ir, teiksim, tāda vēsturiska jau autentiska krāsa? Nu, autentisks ir tas, ko tu pats uzradi. Bet, nu, principā, es esmu skatījusies viduslaiku gravīras, un tur ir, ka pa tirgiem braukāju uz tādiem lieliem ratiem šādas pārnēsājumas maizes krāsnes. Jo tolaik bija iela tirdzniecība. Protams, jā, viņi bija... Ar karstām maizītēm. Jā. Tā kā nekas nav jauns, viss ir labi aizmirst vecais. Tur ir tā, ka, nu, principā, te pēdējai kārtai bišķi var pielikt armatūru, salmi vai vēl kaut kas. Bet, principā, tas ir no zemes izrakts. Manā mājā ir tāds mālu uzkalniņš, kas ir radies dīķi rokot. Un turklāt ir attiecīgā sastāvu smilts laba, jo tīrs māls jau nu, viņš saplaisātu. A te ir māls ar smilti, un tad ņem un būvē kaut vai pili. Ir jau mēģināt tādu krāsnes kadreiz gatavot? Jā. Man pašai ir divas tādas mazāki izmēri, kuras var tiešām pasist pat uz sevi un kaut kur aizbraukt un izkurināt un izcept. Un šo te Valmiera muižu lūdzu, lai es priekš viņiem uzmūrēju. Nu jau ir trešā sezona, trešo reizi tik septas karašas. Es skatos tā krāsnes, ir mitri uzteicāt, ka viņi jau ir iepriekš uzmūrēta, bet... Ir tā, ka katru reizi, kad tu, teiksim, cepto maizi, māls, viņš jau, viņam gribas izplesties karstumā. Un tad, jebkura tāda īsta māla lieta, viņa jau izplešās un līdz ar to rodās plaisas. Un pirms katras nākamās reizes, tad šis te māla kleķa krāsniņa, viņa ir jāmitrina un jāmūrē tā kā ciet tas šķirbs. Un pēc šīs cepšanas atkal būs jaunas plaisas. Un tā bez gala. Thank you.
A, tur tā nedara, kas ir izrakta? Tur apšā ir tieģiļa grīda, mums vajag akmeņu slikt un to bedru vajag dziļāku. Tur ir pils bijusi, un līdz ar to meklējām citu vietu, ir cerīgi, ka varbūt, ka te atradīsim kaut kur, kur varam parākt tomēr dziļāk. Šīs zivs cepšana, kā tas notiks? Vai tas arī, teiksim, ir tāds seno laiku ēdiens? Jā, tas ir seno laiku ēst gatavošanas variants, bet to daudz vietu vēl pasaulē dara šodien. Ir smalki nosaukumi Japānā un Filipīnās un kur vēl visur. Bet to ir darījuši ļaudis visur jau bronzas laikmetā. Tas nozīmē izrakt bedri, salikt akmeņus, kurināt ugunskuru, sasildīt akmeņus, un mēs iegūstam to karsto krāsni. Un tad sasadz ar lapām zāli, tad liek to, ko grib ēst, tad atkal laps un zāli pāri, velēna, zeme velēna. Un atstāju kādu laiku ilgāku, lai izsūt. Un iznāk, kā lai saka, tāda modernais sautējamais katls, ja, tikai zemē. Nekas nav jānes līdzi, jo nu vienīgi tas ēdiens un šodien sērkociņi. Un tas, ko likt apkārt. Ja mēs tā visu nenopļautu, kā mēs to tagad darām, tad jau mēs katrā krūmalā, grāmalā, katrā parka stūrī atrastu, ko ielikt, ja, jo vajag lielas lapas, ja, jo citādāk zem birs cauri. Kaut vispār es skatījos, ka filipīnieši liek ritīgi tādu garu zāli. Tur maz nav tik ļoti liktas lielās lapas, bet nu, ja mums augt banāni, tad būtu ļoti viegli, ja, jo tā lielā ādainā lapa, tur mēs varētu tā kārtīgi nosekt. Nu, tad atliek minēt, ko mēs varam. Mēs varam izmantot lielo dadzi, lielās dadža lapas. Laba lieta ir mārutks, jo mārutks ir arī kā garšvīla. Lielas lapas ir rabarberam. Nu, tas ir tas, ko mēs... Mūsu senči ar tā ir gatavojuši? Jā, ir. Jo visās apmetnēs ir atrasts arī krāsnis, un ja ir, nu, tad tur bieži vien arī ir tā, ka kad kaut kādas kārtiņas var redzēt, kas tur ir gatavots, un ir tie akmeņu krāvu. Ziltiņu sagatavotā iekšā liek zaļumiņi, kādi bija iespējami, nu, sāls jau nebija, lai būtu laba garša. Tad ietina cūkas būslī un pēc tam vēl bērzu tāsī. Nu, šodien es sapratu, ka mēs izmantosim mārutku lapas, vai ne? Rabarberu. Un rabarberu un mārutku lapas. Ir ļoti ilgstoši izmantot šī tehnika. Ir viduslaikos un līdz 19. Gadsimtam viņi ir izmantot. Jā, tā kā. Un sāls vietā liek peldus. Nu, arī jā, ja, bet garšvielas. Ja negaršo. Jā, protams, ar garšvielām var garšu dabūt. Tāpat piparmēta ir ļoti labi, tur ir daudz sāls. Bet arī, ja kaut kas, ja sāls trūka, ja nebija, un ja kaut kas likās šķebens, tad pamēcēja vai gaļas gabaliņu vai zils gabaliņu taisa pašos pelnos ugunskura un ēda. To paši darīja arī visos tajos laikos, kad kari gāja pāri un sāls, piemēram, nebija. Patiesībā ar augiem jau ļoti daudz var garšā izdarīt tādus. Un tas, ko mēs te neliksim, pipars, ko šodien visur liek. Ja, jo pipari nav. Par ko aizstāsi? Ar garšaugiem ir lupstājs, ir... Pati dillītie, man liekas, ir vislabākais dillītie, latviešu garšai. Jā, bet viņš ir jauns šeit, jā, bet lupstājs. Tad mums ir ļoti laba garša, ir pelašķu lapiņām. Jā, to arī šodien ēdien taisīt. Jā, mums mežā ir mārsils. Mēs bijām slinki, mežā negājām, bet mums ir dārzā timiāns. Tas ir no tās pašas ģimenes, te kaut kur ir apakšā atrodams. Jā, un timiāns to daso garšu. Gan lupstājas, gan timiāns iedos to asumiņu. Tagad spiežam cieta un tinam iekšā. Tās lapas ir dažādās. Jā, vajadzēs tie kādu lapu. Pipari ir stipri jauni salīdzinot ar zālītēm, kas aug mums apkārt. Pipars ved no tālām zemēm un kādu 1000 gadu vēlāk. Bet te ir visādas prāvas.
Jā, arī. Arī. Ņemsim līnu dievu. Un tā kā linu šķiedru arī var dabā dabūt, tad linu diedziņš, teiksim, tā nav nekāda pretruna, lai mēs viņu nevarētu izmantot tā, lai pēc tam to ziltiņu arī no tās uguns, kur vietas varētu gatavu dabūt laukā. Gatava klikšanai zemes krāslī. Bet nu Brenguļaus sēt, kur norit jau otrie tomātu svētki, tos gan Livonijas laikā vēl nepazina, un tie Latvijā ienāks daudz vēlāk. Te Livonijas garšu meistarklasi vada titulu īstenā Latvijas saimniece ieguvēja Zande Žentiņa. Man jau labu laiku interesē mūsu senču ēdienkarte. Es jau viņu pētu nu jau gadus četrus. Un skatos un salīdzinu ar mūsdienām. Man tieši tas, kā tas ēdiens ir pārmainījies no tām senām dienām līdz mūsdienu bērna, jaunieša galdam. Kas notiek, kāpēc vairs nav tas, bet ir šitas un kāpēc tās garšas pazūd un atnāk jaunas. Nu, tas man interesē. Nu, šodien es taisīšu tādu ļoti brangu ēdienu. Man būs alū, tumšajā alū šmorēta teļa gaļa un būs grūbas, grilētas grūbas, būs baravikas, būs arī tomātiņš, jā, kas tā kā ir vairāk mūsdienīgs, bet par godu šiem tas tomātu svētkiem es esmu izvēlējusies arī tomātu, bet izvēr kopumā ņemot ēdiens ir lokāls un 20 km rādiusā, tas ir tas galvenais. Jo arī mūsu senčiem tā bija. Neviens uz lielveikaliem neskrēja un pa bāzēm arī tāds vienkārši nebija. Ēda to, kas tepat auga mežā, upē, kūtī, kā es viņu gatavošu. Nu, interesanti. Man pašai tas bija izaicinājums šī recepte. Es ilgi domāju, kā viņu padarīt nu, senu, bet tai pašā laikā ļoti garšīgu un patīkam arī mūsdienu garšām, izlapušajām garšām, teiksim tā. Ja. Un tas, kas man pašai labāk patīk, ka šo teļa gaļu es esmu tagad dienu nakti marinēju pelašķos. Jā, jo izrādās, ka pelašķis ir mūsu senčiem bijusi garšviela, ļoti spēcīgi piedevām garšvielu, ko mēs, protams, esam aizmirši un šobrīd domājam, ka tas ir tikai tāds pļaus iediņš, no kuru var tēņu dzert. Bet nē, pelašķis ir brīnišķīgs aromāts un tad šī te gaļiņa uzņem šo te rūktā un ļoti aromātiskā, eteriskā pelašķa garšu un tad viņa tiks ceps sviestā. Un sautēsim alū. Un tad, jā. Cik ilgi tā sautēšana tajā alū? Kādu stundu, nav ilgi, jo gaļiņa esmu izvēlējusies. Jauns teliņš ir 4 mēneši vecs jaunlopiņš. Tā kā gaļiņa ir mīksta un ļoti garšīga. Esmu jau veikusi vairākus izmēģinājumus. Re, kur ir gaļa samarināta. Jā, samarināta gaļiņa. Jaunlopiņš čiņķīts ar pelašķīšiem un katra saimniece jau vēl piemanās kaut ko no sevis iebērt. Receptē ir rakstīti man tikai pelašķi, bet es vienmēr gribu kaut ko vēl no sevis un te man ir audene. Ko teiksim šīs divas garšas pelašķis un tā audene, ko viņi piedev tai gaļai? Ko viņi piedev? Ēteriskumu, tāda ritīga, tāda garšiņa, jo viņas ir ļoti ēteriskas. Un tie augi, kas ir ēteriski, kur ir šīs ēteriskās eļiņas, viņiem ļoti spēcīgs aromāts. Un tieši tas aromāts, tas šo augu aromāts būs tajā. Un tas alus būs tikai tad, kad viņu sautēs, ja? Jā, un alū mēs sautēsim, tikai tīrā alū. Un kāds alus der? Nu tāds saldāks, tumšais, saldais, karamelizētais. Vai tur vēl tajā sautējumā vēl kaut kas nāks klāt, vai tas būs? Burkāniņi. Tur nāks ļoti skaisti dārza burkāniņi, manas pašas mazie dārza burkāniņi. Un kāpēc tieši burkāniņi? Tāpēc, ka burkāniņš arī viņš ir salds un viņš... arī iedod tādu, viņš netraucēs ar savu garšu, bet tieši burkāns būs tas, kas paņems to sulu atkal uz sevis, un tad tieši burkāna ēst ar šo gaļu ir ļoti garšīgi. Sīpoliņi būs, un ķiplociņi jau mums ir klāt, jā. Saldajā mums būs biguzis. Vai biguzis? Biguzis ir tāds ļoti sens lauku ēdiens. Un vēl otrs vārds ir ambrozijas, un ambrozijas ir tāds sanā dieva vārds, tāpēc šis ēdiens pat ir ieguvis dieva vārdu. Bet tas ir ļoti vienkārši, un katram zemniekam mājās bija iespējams to uztaisīt, ja vien bija palikusi pāri
rūdzu maize, kas noteikti arī bieži tā bija, jo katreiz nevarēja visu noēst savus cepumus, saceptos krājumus, un tad to rupmaizi sarīvēja un samērcēja ar dzērveņu sulu, kur ir saldināta ar medu, un iegūt tādu garšīgu rupmaizi, tādu putru, ne putru, nu, tāda drupena konsistence mitra, kuru vienkārši pēc tam ar putu krējumu kārtīgi pārsmērēja. Es jau kaut kur pēc rupmaizes kārtīgi. Jā, un pārkaisīja rogām, kuras dabonams bija mežā. Un pilnīgi pareizi. Tas ir rupmaizes kārtojuma priekštecis. Jā, tikai vienkāršākā izpildījumā, laukos, mājās vienkārši. Un vēl viena Livonijas garšu meistarklāse, kurā, kā jau noprotat, dominēs ķiploks, jo tā norit par ķiploku karalis devētajā raunā, un te notiekošajos ķiploku svētkos. Un te sastopam vēl vienu īsteno Latvijas saimnieci Ilzi Briedi. Tas būs kaut kas atvasināts no bruņinieku zupas un simjūda zupas, ko mēs jau Valmierā pasniedzam muzeja un pilsķēķī. Tad ķiploku zupa būs līdzīga. Ar smalki maltu gaļu kapātu, tāpēc, ka viduslaikos un Livonijas laikā tika uzskatīts jo smalkāks, jo veselīgāks. Noteikti zupa būs dzeltenā krāsā, jo dzeltens tika uzskatīts par veselīgu ēdienu. Ķiploks būs pamatā un ķiploka garša, tāpēc, ka ķiploks tika tā kā uzskatīts, kā aizsaka līdzeklis pret ļaunumu, pret dažādām slimībām, bet slimības kā ļaunums tika uztverts tajā laikā, visi mēri un visi, kas tur nāca tajā laikā. Un tāpēc ķiploku kā aizsaga līdzekli pat nēsāja kaklā, līdz ar to arī ēde, protams, daudz. Tad ķiploku mēs pielikām labi daudz, lai tā būtu ķiploku zupa pamatā. Ilzi, jūs teicāt bruņinieku zupa, tas nozīmē, ka jūs esat tās viduslaiku lietas arī pētījusi. Jā, es ļoti esmu pētījusi un bruņinieki tīpaši, mēs tā kā vairāk esam sadarbībā ar Valmieras muzeju to pētījuši. Tad bruņinieku zupa bija tāda, bruņinieks bija īpašs sabiedrības kārtas pārstāvis, viņš nebija tikai kareivis, viņš bija diezgan augstmaņu jau kārtas, un viņi tika diezgan tā labi baroti, jāsaka, un smalki baroti. Tur bija vairākas veidu gaļas iekšā zupā tajā virumā. Tur bija rozīnes, tur bija bumbieri, tur bija safrāns, kas būs šodien arī mūsu ķiploku zupā, ar ko mēs pārsteigsim cilvēkus. Jo zupa būs nevis vienkārši ķiploku zupa, bet viņa būs tādā smalkā gaumē. Un safrāns dos gan to dzeltenumu, gan to smalkumu un šikumu. Šobrīd katlā ir tā, ka recieli sāk lēnām burbuļot. Tur ir kapāta gaļa, tur ir burkāns, tur ir sīpols, tur ir ķiploks, tur ir kālis, ir brācenis. Kartupeļus tajā laikā vēl neēda, nepazina vispār. Tomātus arī nēdi, uzskatīja par indīgiem. Daudzas lietas, kas mums šodien ir pašsaprotamas, tajā laikā netika lietotas. Beigās mēs vēl viņu aizdarīsim, protams, ar kaut ko, lai būtu tumīgums. Mēs ar grūbām šodien viņus pagatavosim, bet principā grūbas un putrājumi tika jau tādā viduslaika un Livonijas jau tādā noslēgumā lietoti. Tāpēc, kad agrāk ar maizi biezināja zupu, lika maizi iekšā mērcē, tad viņi prišķīda un tad biezāk tā zupa padarījās. Kā mēs saprotam tās, tad kā buljona zupa dzīdra, viņa bija tāda ritīga kārtīga. Viņa ritīga kārtīga tā, lai tauku kārta tieši tā. Spēks, ja? Tieši tā, tauku kārta pa virsu peld, lai viņam ir spēks, lai viņam ir sāta sajūta. Noteikti, un man liekas, ka ir arī diezgan veselīgi. Un tajā laikā gan ļoti daudz izmantoja lielopus, jo lielopu ādas eksportēja, un meža gaļu ļoti daudz izmantoja. Tādas maidzīvnieki, kā mūsu šodienas izpratnē, maz bija. Un arī tie lielopi, tās gotiņas, viņas bija sīkas, maz pienu deva. Un viņi bija pilnīgi savādāk. Mēs viņu apsautēsim un tad mēs liesim klāt ūdeni un tad uzvārīsim un pieliksim jau gatavas grūbas klāt. Un tad iespļausim, ieliksim vajadzīgās garšvielas un tad jau zupa būs gatava. Iespļausim! Bet kas te varbūt labāks kā spļāviens asumam vai pret ļaunu aci? Tas ir tāds joks, bet reizēm smējās, ka saimniece zina tikai kādu. Piemēram, pelašķis pielika klāt, jo pelašķis veido to meža garšu zupai. Ja pieliek zirgskābenes, ja piemēram zivī iekšā iepilda zirgskābenes, tad cepoties tā zivs, mēs cepām foreli kļavu lapās no pat nesen. Un mēs ielikām, mums nebija nekādu garšvielu līdzi, mēs ielikām pelašķis un zirgskābeni iekšā forelē. Un uztakām kļavu lapās, mums nebija folijas. Un tā zirgskābena deva citrona garšu izteikt un nebija pat sajūta, ka sāls tur vajadzīga. Tā kā ir fantastiskas un veselīgas lietas, kas ir špikojamas.
Atdzīvinot vecās receptes, iepazīstot senās garšas, viena no projekta Livonijas kulinārais ceļš un meistarklāšu pamatdomām jau ir, lai mūsu viesmājās, krodziņos, kafejnīcās apmeklētājiem būtu vietējie produkti un lai ēdienkartē ienāk tas, kas ir bijis vēsturiski raksturīgs katrai vietai. Nu, tā ir mūsu vēsture, un ja vēsture no kaut kā veidojas, tad man liekas ēdienas tomēr mūsu cilvēka dzīvē ļoti liela tāda sastāvdaļa. Mēs baudam dzīvi caur ēdienu, mēs uzturam sevi caur ēdienu, tas, ko mēs ēdam, tiem, tas mēs esam, vai ne? Un tā mūsu vēsture ēdiena, viņa ir veidojusies dažādos laikos, un ir labi, ja mēs zinām pamatus, ja mēs zinām vēsturi, kā mēs esam veidojuši savu virtuvi. Jo šodien, ja mēs paskatāmies uz šodienas ēdienu, ko ģimenē pamatā ēd, ir diezgan skumīgi patiesībā, tāpēc, ka karbonādi mēs ēdam katru dienu, mēs nesaprotam, vai tas ir godu ēdiens, vai tas ir ikdienas ēdiens. Nu, labi, ja viņš ēd karbonādi, bet pamatā jau diezgan daudz ēd pusfabrikātus, pelmeņus un visādas makaroni, pelmeņi, picas, tādi ātri ēdieni. Bieži nav gatavoti mājās, un tas, man liekas, ir pavisam skumīgi, vajadzētu rosināt vairāk gatavot, tāpēc, kad neveidojas pavardu sajūtu mājā, jā. Nu, nekas nedara tādu mājīgu to sajūtu mājās un patīkamu, jo tu nāc mājās, un tur priekšā jau tevi kāds gaida ar pusdienām, kuras smaržo jau pa kāpņu telpu, vai ne? Vai pankūku svētdienas rītā, vai piparkūku ziemassvētkos, tu šo sajūtu nopirkt pat pa lielu naudu nevari. Un tāpēc, man liekas, ka lai padarītu šo mūsu ēdienkartu un to tā mūsu ēdienu uztveres pasauli krāšņāku, tas ir labi, ka mums ir tāda Livonijas garša tāka celties gaismā. Jāpiebilst, ka vēl šajā projektā no vecās drukas mūsdienu rakstībā pārveidota pirmā latviešu valodā izdotā pavāra grāmata, kur tagad var iepazīt elektroniskā veidā un varbūt arī no tās var smelties idejas.